Padomju stāsts pirmkārt domāts Rietumeiropas skatītājiem, taču daudz interesantu faktu par padomju režīma divkosību un nežēlību tas atklāšo tik vienam. No filmas pirmizrādes Briselē ziņo Gundars Rēders. Filmas pirmizrāde notiek pārpildītā zālē Eiropa parlamentā. Sapulcējušos uzrunā divi Latvijas deputāti, kas filmu atbalstījuši un filmas režisors. Padomju stāsts ir par to, cik līdzīgi bija nacistu un padomju režīmi, kā pirms Vācu uzbrukuma PSRS, abi draudzīgi sadarbojās. Uzbrukot Polijai, ceļot koncentrācijas nometnes un nogalinot civiliedzīvotājus, vācieši izmantoja arī padomju karabāzi pie Murmanskas, lai okupētu Norvēģiju. Te redzams, kā atzīmējot veiksmīgo sadarbību, Vācu un Krievu virsnieki iedzer pa glāzītei. Iespaidīgu un unikālu arhīvu materiālu, ko izmantojas filmas režisors un autors Edvīns Šnore. Ideja radās jau diezgan sen, jau studiju laikā, tātad studējot starptautiskās attiecības un politikas zinātni, un diezgan daudz materiālu, un tas, tā sakot, pati tēma, ja, bija saistīta ar padomju savienību, ar Krievijas neseno vēsturi, un tad tie materiāli bija ļoti interesanti, ja, un ļoti daudz tādi, kas bija skaidrs, kas nav zināmi daudz sabiedrībai un sevišķi rietumos nav zināmi. Filmā redzam arī šausminošu kadri par padomju režīmu badā nomērdētajiem 7 miljoniem ukraiņu, poļu virsnieku slaktiņu katiņā, baltiešu slepkavībām un deportācijām. Un tad viens atkal bērnīši nomira. Tad es neatceros, cik vai bija pusgads vai gads bija. Tad es atkal vilku to un tad es tikko aizgāju pie savu dēlu. Un tā bija pēdīga reize. Vienreiz es apciemu. Tagad filmu paredzēts izplatīt rietumos. Mani iespaidi par filmu ir pozitīvi. Es domāju, pats galvenais, tā ir veltīta tiem 20 miljoniem cilvēku, kas gāja bojā Staļina represiju laikā. Esmu strādājis Ukrainā, Hārkivā. Tur arī agrāk ir nošalti daudzi cilvēki. Padomju režīms bija tāds pats kā nacistiem. Es ceru, ka nekas tāds Eiropā vairs neatkārtosies. Es noteikti varētu dāvināt šos kompaktdiskus Latvijas skolām, lai bērni redzētu, kāda patiesībā ir bijusi vēsture, jo Krievu skolās sevišķi šī izpratne ir ārkārtīgi maza. Filmas pirmizrāde Latvijā notiks māja sākumā. Gundars Rēders, Latvijas televīzija, Brisele.